Edgars Rinkēvičs par 52, pret 35. Par 11. Latvijas Republikas valsts prezidentu ir ievēlēts Edgars Rinkēvičs. Apsveicam. Aprit gads, kopš Edgars Rinkēvičs ievēlēja par valsts prezidentu. Es neteiktu, ka es sēdēju ar apziņu, ka tā ievēlēšana ir garantēta. Kāpēc viņš piekrita kandidēt? Man nepateica cietu skaidru, nē. Tas bija tas brīdis, kurā es sapratu, ka ir vērts mēģināt. Un kurš viņam piedāvāja šo iespēju? Kāds bija aizkulišu sarunas un vienošanās? Gads prezidenta amatā Edgars Rinkēvičs. Labdien, labdien, kultūras centra vadītāji. Dosimies. Tā ir. Jūs novadu domas priekšsēdētāju vietnīcu? Jā, priekšsēdētājs arī. Viņi te mainās, viņi man nevar izturēt. Viņi mainās. Jāsaka, man ir jābūt ļoti uzmanīgam, jo šeit ir arī Latvijas televīzijas, nezinu, ko viņi te dara, bet viņi kaut ko te dara. Tā kā viss, ko jūs teiksiet, tas varbūt arī kādā brīdī redzams televīzijā. Vēl pirms gada Edgars Rinkēvičs bija ārlietu ministrs, bet jau bija izlēmis, kāpēc pilnvaru beigām vairs nepretendēs ministra amatam, ko bija ieņēmis beidzamos 12 gadus. Un tad 8. maijā nācis piedāvājums no partijas biedriem jaunajā vienotībā. Tā bija saruna partijas iekšēnē, bija trīs kandidāti, bija Valdis Dombrovskis, biju es, un tika izvērtēta un skatīta arī Sandra Kalnieta. Un ņemot vērā daudz un dažādas diskusijas, tad ņemot vērā to, ka tajā brīdī bija skaidrs, ka manam priekšgājiem Levita kungam balsi īsti nav, bija arī, protams, daudzas politiskas diskusijas par to, vai toreiz tā partija, kur es pārstāvēju jaunā vienotība, ir gatava atbalstīt Pīlēnkunga kandidatūru, un partijā tam atbalsts nebija. Tad tajās iekšējās diskusijās un diskusijās ar citiem politiskajiem spēkiem, jā, tostarp arī ZZS un progresīvajiem, un ne tikai visu mainot, tik diskusijas pa visu spektru nonāca pie manis. Kandidatūras, jeb kā es atbildēju šodien uz iedzīvotāju jautājumiem, man bieži prasa, gan jaunieši, gan iedzīvotāji kā, un es saku, ka dažreiz tas ir sagadīšanās rezultāts, dažreiz politiskās zvaigznes sastājās tā, un nu, tā tautas valodā runājot, tā stulbi sanāca. Jums bija kaut kādas iekšējas šaubas, pārdomas? Man nebija daudz laika domāt. Īsnībā man bija jāizdomā dažu stundu laikā. Tas tā tiešām ir. Kā es smejos pilnu aizkulišu stāstu, es atklāšu laikam tikai memoāros. Zinu ļoti daudz sazvērstības teorijas, bet es varu teikt to, ka nu, kandidāts numur viens toreiz bija Valdis Dombrovskis. Bet viņš skaidri pateica, nē, tad burtiski bija dažas stundas. Es apsvēru visus par un pret. Es zināju, ka teiksim, ārpolitiskā darbība, kas prezidentam ir svarīga, man īpašas problēmas diez vai sagādās. Bet jā, man bija drusku šaubas par to, kā sabiedrība pieņems politiķi, kā sabiedrība pieņems nu, teiksim, kandidātu, kas nu, varbūt plašāk ir zināms kā ārlietu speciālists. Un es atceros ļoti daudz jautājumus diskusijās, vēlēšanu intervijās, kas man ir bijušas gan Latvijas televīzijā, gan TV3, gan citur. Man jautāja, bet vai jūs saprotat arī teiksim, to reģionālo situāciju? Un jā, tas ir viens no iemesliem, kāpēc es arī diezgan daudz dodos vizītēs ārpus Rīgas un ne mirkli nenožāvēt. Tas ir ļoti interesants, bagātinošs. Gan man, gan arī cilvēki redz, ka tā vara ir tuvāka. Vai jūs piedalījāties arī tajās sarunās, kas notika? Man jāsaka, es vēl esmu piedalījis vairāk atbildēt nekā bijušajā sāvēt ministrs. Slavenais 10. mājas, jā. Jā, vēstures bakalārs. Mēs esam absolūti, saka, vienā laikā. Pats biju. Vai jūs piedalījāties arī tajās sarunās, kas notika par atbalstu jūsu kandidatūrai? Tajās sarunās mums bijām klāt, tajās sarunās bija skaidrs, ka vismaz divas partijas nesaka nē. Tas nebija tā kā daudz bija iedomājušies, ka tika panākta tāda stingra vienošanās. Bija partija, kas uzturēja savu kandidātu, bet kas man bija ļoti svarīgs
kandidēšanas varbūt pamats, ka man nepateica cietu skaidru nē. Tas bija tas brīdis, kurā es sapratu, ka ir vērts mēģināt. 11. maijā Rinkevičs oficiāli tika pieteikts valsts prezidenta amatam. Augstajam amatam kandidēja arī uzņēmējs Uldis Pīlēns un Eiropas komisijas pārstāvniecības darbiniece Elīna Pinto. Dienu pirms prezidenta vēlēšanām kuluāros bija skaidrība, ka prezidenta amatā tiks ievēlēts Rinkevičs. Kāda ir tā sajūta, ka jūs sežat un gaidat? Pietiks mazliet būtu 51 balss, pirmām balsām, kā mēs zinām, nebija uzreiz tā 51. Kā jūs sežat tajā pirmajā rindā uz soli un gaidat, būs vai nebūs? Oi, man bija pilnīgi citas domas prātā. Pirmkārt, man bija tā sajūta, ka nu, visu laiku tev filmē burtiski bez apstājas vairākas stundas, ka tev ir tomēr jākoncentrējās un jāmēģina vienkārši koncentrēties uz to procesu. Jāsaka gan, ka vēl pirms vēlēšanu dienas, iepriekšējās dienas vakarā, bija visa veida baumas. Es neteiktu, ka es sēdēju ar apziņu, ka tā ievēlēšana ir garantēta. Bet to, ka izredzes ir pietiekami augstas, nu tajā brīdī no rīta likās, ka ir. Un, protams, tajā brīdī, kad Zaļo zemnieku savienība paziņoja un nobalsoja, tad jā, protams, ka bija skaidrs, ka tas rezultāts tāds ir. Es gan gribu teikt, ka katrā tādā gadījumā nu, tie, kas ir varbūt cietušies kā zaudētāji, tie uzskata, ka process nebija pietiekami labs un caurspīdīgs, ja būtu viņu kandidāts, viņu uzskatītu. Savādāk tā ir daļa no politiskās retorikas. Es tiešām esmu pateicīgs ne tikai tiem, kas par mani nobalsoja, bet arī tiem, kas balsoja pret mani. Mums šobrīd, vismaz no mana viedokļa raugoties, sadarbība ar visām Saeimā ievēlētām politiskām partijām ir ļoti konstruktīva. Es regulāri tiekos ar frakciju vadītājiem. Ar komisiju vadītājiem es arī esmu ticies ar visām frakcijām, es nešķiroju politiskos spēkus. Un jāsaka, ir jautājumi, kuros mēs vienojamies, un ir jautājumi, par kuriem mums viedokļi nesakrīt. Es gribētu teikt, ka tas vēlēšanu kandidēšanas process, mana diskusija ar Pinto kundzi un Pīlēnu kungu, viņš bija cīņpilns. Es saprotu katras partijas politiskos apsvērumus un ideoloģiskos. Es cenšos tiešām pildīt to, kas ir prezidenta solījumā. Teikts pret visiem izturēties taisni, ne pret vienu īpaši nevērsties kaut kā, ne arī kādu izcelt. Vienalga, vai tā būtu man bijusī partija, vai tā ir bijusi kāda opozīcijas partija, kas nav par mani nobalsojis. Es ceru, ka man to izdosies saglabāt visu pilnvaru laiku. Pēc ievēlēšanās uzvarnās Saeimai, Rinkevičs solīja darīt visu, lai mūsu valsts plauktu, būtu droša un sabiedrība būtu saliedētāka. Vai jūs apzināti uzreiz izlēmāt, ka jūs būsiet atšķirīgāks no saviem priekšstatiem, jūs krietni pieejamāks cilvēkiem, ar mums pienāk klāt, jūs arī daudz pārvietojaties pagāds Rīgā? Patiesību sakot, es turpinu darīt to, ko es esmu visu laiku darījis. Man vienkārši patīk ļoti daudz staigāt. Man ļoti patīk, teiksim, braukt ar riteni vai pārvietoties, tur, nezinu, brokastīs vai pusdienās. Un man bija pašam drusku bažas vai nebūs kādas problēmas tīri no militārās policijas, no manu drošības virsnieku puses, bet jāsaka, nu, visu cieņu manai apsardzē. Viņi ir ņēmusi vairāk visas manas kaprīzes un viņi ir piemērojusies un ļauj man darīt maksimālo, ko vien var izdarīt. Un tiešām maksimāli darīt to pašu, ko es biju darījis kā ministrs vai pirms tam vēl citu samats pildot. Tā nebija tāda apzināta vēlme. Tagad es parādīšu, ka es būšu savādāks. Es vienkārši cenšos saglabāt. Atceroties, ka prezidenta pilnvaru termiņš kādreiz beidzās un ka būs tāpat pat pilsēta jāstaigā kājām, es mēģinu darīt vienkārši to, ko es esmu darījis līdz ievēlēšanai un domāju, ka darīšu arī pēc amata pilnvaru beigām. Par šiem reģionālām izvietēm, kur šķiet, ka jums gada laikā ir vairāk kā dažam visu 4 gadu laikā? Jā, bet es arī biju vairākas lietas, kuras es solīju debašu laikā un to, ka es aktīvi došos par reģioniem, es saprotu, ka es problēmas nevaru atrisināt. Es varu kaut kādas lietas aktualizēt, un to es daru. Es saprotu, ka es nevaru nodrošināt, ka ceļš no viena pagasta līdz otram tiks noasfaltēts. Es saprotu, ka daudz lietas ir ielaistas. Bet ir divas lietas, kas ir svarīgas cilvēkiem, un es domāju, tas tiek novērtēts. Ir jāsaprot, ka tā vara nu, nav kaut kur tālu aiz Rīgas pils mūriem vai Saeimas ēkā vai valdības ēkā, ka var uzdot jautājumus. Šī bija ļoti sirsnīga tikšanās. Man ir bijuši arī asi jautājumi. Nav tā, ka teiksim, viss notiek tā ļoti labi.
Bet cilvēki novērtē, ka ar viņiem runā, ka viņus uzklaus. Un kā man dažreiz saka, jā, mēs saprotam, ka jūs neatrisināsiet to vieno lietu, bet dažreiz ir svarīgi arī to sāpu izstāstīt. Jorinkēviča ievēlēšanas dienā bija skaidrs, ka prezidenta vēlēšanas ir radījušas pamatīgu plaisu koalīcijā. Rinkēviču neatbalstīja divas koalīcijas partijas – Nacionālā apvienība un apvienotais saraksts, bet savu balsi neliedza toreizēja opozicionāri Zaļo un Zemnieku savienība un progresīvie. Vai jūs jau tad sapratāt, ka tas ir novest arī pie valdības krīzes, pie valdības krišanas? Es neslēpšu, ka tas, ka visticamāk balsojums par prezidentu radītu turbulences un spekulācijas, par to man īpašu šaubu nebija. Bet redz, nebija tā, ka bija panākta tāda vienošanās, kā daudz domā, ka ir jauna koalīcija. Tam apliecinājums ir kaut vai tas, cik ļoti visu vasaru bija viss tas process, nu, kā mēs paši redzējām, samērā mokoši. Varbūt tagad gadu vēlāk es varu arī atklāt to, ka vēl burtiski dažas dienas pirms Kariņa kungs paziņoja par savu demisiju, pirms notika tā tikšanās, viņš bija pie manīm un teica, ka viņš tomēr mēģinās strādāt pie tā, lai tā laika koalīcija turpinātu darboties. Ziniet, man nu jau tajā brīdī daudz varbūt domā savādāk, bet es tiešām esmu distancējies no visām politiskām partijām maksimāli, cik tas ir. Rezidenta amatā iespējams, jo tev konsultācijas ir ar visiem. Tai brīdī, vērojot tos notikumus, mazliet tomēr jau no malas, man bija sajūta, ka iepriekšējā koalīcijā notika tas, ko dažreiz sauc par absolūtu komunikācijas kļūdu. Katrs bija sapratis no saruna partnera kaut ko pilnīgi citu. Jā, un tai brīdī, protams, tad bija skaidrs, ka valdība būs cita. Bet es toreiz valdības veidošanas procesā uzsvēru, ka es tomēr gribēju redzēt plašāku ne trīs partiju valdību. Četras vai piecas partijas, tas ir cits jautājums. Tas nenotika, bet tas, ka prezidenta vēlēšanas, kurās nav vienota koalīcijas kandidāta, bet faktiski partijas balso tā kā tās vēlās, visticamāk nozīmē nopietnu trīci valdībā. Nu, nemalošu, tik nevis nebija ne politikas žurnālisti, ne politikas vērotāji. Viņiem bija taisnība, protams, ka tā bija turbulence. Rudenī sekoja valdības maiņa. Labdien, sniegšu jūs redzēt lizumā. Vinkēviča savā amatā ir kļūst par vienu no vispamanāmākajiem Latvijas prezidentiem. Jā. Okay. Šeit notiek katras partijas obligāta saskrūvēšana pārbaude. Ja es nopērku. Es noteikti skrūvētu vismaz 3 stundas. Es ir dzirbētu vienkārši. It kā jau jā. Ir kaut kas, kas jūs ir pārsteidzis esot šajā amatā? Šobrīd man tomēr ļoti pārsteidz tā, nu, mēs esam ļoti fragmentēta sabiedrība. Ļoti fragmentēta. Ne tikai par etnisko līniju, ne tikai par attieksmi pret Krievijas iebrukumu Ukrainā. Daudzos jautājumos. Daudz, kur es redzu, ka arī tā Covid pandēmija vēl nav beigusies. Varbūt mums kaut kā liekas tai dzīves steigā, bet daudz vēl joprojām ar aizvainojumu atcerās visus tos ierobežojumus, vakcinācijas. Man pārsteidz tomēr, ka pārsvarā cilvēki tomēr cenšas būt nu, pozitīvi. Un man jāsaka, ziniet, tā dzīve sociālos tīklos, kur viss ir parasti slikti, no tās dzīves bieži vien šeit novados vai reālā dzīvē ir daudz savādāk, ir ļoti daudz problēmas. Cilvēki viņus mēģina risināt. Ir ļoti daudz arī sasāpējušu lietu, bet nav tik traki, kā dažreiz mums pašiem tajā burbulī liekās. Spēdzot pēdējais jautājums, vai ir kaut kas, ko jūs gribētu izmainīt nākamajos savu pilnvaru 3 gados? Es tiešām gribētu vairākas lietas. Es gribētu, lai cilvēki būtu vairāk pārliecināti, lai viņi varbūt uz lietām skatītos drusku pozitīvāk, lai mēs visi būtu daudz uzņēmīgāki. Lai mēs neskatītos, ka kāds cits kaut ko izdarīs. Tā būtu viena lieta. Tāda, nu, pārliecinātība otra lieta. Es tiešām gribētu, lai nu, mūsu valstī mēs nebūtu tādi burta kalpa un birokrāti. Mēs katru problēmu cenšamies risināt ar likuma grozījumiem. Mēs esam pat daudz pārbirokratizējušies. Es ļoti labi zinu, ka ar vienu interviju, ar piecām intervijām, ar 7 likumiem vai grozījumiem to nevar izdarīt. Bet mēs konsekventi mēģināšu spiest, lai mēs būtu daudz atvērtāk, brīvāk, es teiktu arī labestīgāk sabiedrība. Vai man tas izdosies? Tas no manis nav atkarīgs, tas no mums visiem ir atkarīgs. Paldies! Cienīgs.
Nu, okay. Arī selfiju? Jā. Super. Paldies. Paldies. Jogatīs.